Dārgie radio Marija Latvija klausītāji, mēs esam atpakaļ studijā un mēs turpinām sarunu ar priesteri Andri Mariju Jerumāni. Šo sarunu mēs aizsakam divas nedēļas atpakaļ, bet jau turpinām ar priecīgu ziņu. Kristus ir augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Paldies priesterim Andrim Mariju Jerumānim, ka jūs atradat laiku būt šodien studijā un pārdomāt kopā ar mums šo jautājumu. Bet šis jautājums augšām celšanas tik tiešām ir sarežģīts. Un kāpēc tas ir tik svarīgs kristietībā? Es pirms jāieklausās apustuļu Pāvila vārdos 1. Korintiešu vēstulē 14. pantā viņš pasaka kaut ko ārkārtīgi būtisku. Bet ja Kristus nav augšām cēlies, tad jau veltīgi ir mūsu sludināšana, veltīga jūsu ticība. Tad jau mēs esam Dieva viltus liecinieki, jo esam liecinājuši pret Dievu, it kā viņš, Kristu, būtu augšām cēlies. Šeit mēs redzam tā pārliecība, kas ir apustulim Pāvilam, ka viņš ir liecinieks, un ka viņi nemelo, bet ka viņam tā pašpārliecinātība ir, ka tiešām, Kristus ir augšām cēlies, ka viņi liecinieki, ka pastāv viena kopiena, kas liecina par šo notikumu. Bet kāpēc viņš ir tik svarīgs? Ja, tas, ja Kristus nav augšām cēlies, saka apustuls Pāvils, tad dzīvojam un ēdam un dzeram, it kā Kristus nebūtu augšām cēlies, un nekas nav mainījies. Šo pasauli, ko nāve ir pārņēmusi, viņa arī aizies, un tad baudīsim, kamēr mēs varam baudīt. Būsim hedonisti, jo nekas un pēc nāves mūs nesagaida, kā tikai tumsa un pazūšana. Nē, tā tas nav. Tā tas nav, jo Kristus, ja viņš nebūtu augšām cēlies, viņš būtu tikai viens pravietis starp visiem. Viņš būtu viens guru, kā šodien saka, viens mācītājs, kā daudz citu reliģiju dibinātājs. Un šeit uz to pastāv mūsu kristīgā pretensija. Mēs, pat ja mēs aizstāvam reliģijas brīvību, mēs kā kristieši, mēs uzskatām, ka Kristus ir unikāls vidutājs. Viņš ir atklāsmes pilnība, un pēc viņa nav neviena cita Dieva vidutāja. Viņš ir pilnība, kas atklājās, tāpēc, ka viņš ir augšām cēlies. Un, lai atgrieztos pie šī jautājuma, mums jāatgriežas pie vecā Ādama. Un jāsaprot arī to, ko visa vecā derība mums liek nojaust ar praviešiem, ka nāks Mesija un ka viņš uzvarēs nāvi. Bet to neviens nav saprats vēl līdz galam, ko tas nozīmē. Bet šis jaunais laiks, šī jaunā radīšana, kas notiks, viņa iesāksies ar Jēzu. Un viņa iesākās tajā, ka Kristus ceļās augšā. Ar to iesākās šis jaunais laikmets. Un viņš ir tik būtisks, ka mēs nevaram izskaidrot evaņģēliju. Jo Kristus augšām cēlšanas liecība caurstrāvo visus svētos rakstus, jaunās evaņģēlijas, tas nozīmē jaunās derības rakstus. Visas Pāvila vēstules, visas Pētera vēstules, šī tēma ir atrodama pilnīgi šajās vēstulēs. Tad saprotat, ka mēs nevaram uzskatīt, jā, es ticu Kristus augšām cēlies, jā vai nē, un es esmu kristietis, es seko tikai viņa mācībai, nē. Šeit ir vairāk. Vispirms kristietība tas ir satikt vienu personu. Tas satikt Kristu, kas ir augšām cēlies, un kas ir klātesošs baznīcā vēsturē līdz mūža beigām. Ja viņš nebūtu augšām cēlies, tad viņš būtu tikai viens starp citiem. Un ja viņš būtu augšām cēlies kā Lācars, jeb ja viņš būtu augšām cēlies uz kādu laiku, viņš atkal būtu nomirs, bet augšām cēlšanas nozīmē kaut ko vairāk. Jo mums ir skaidrs, ka lasot jauno derību un lasot liecības, mēs varam pateikt daudz vairākas lietas. Vispirms, Jēzus nav kāds, kurš atgriezies parastajā bioloģiskajā dzīvē, un kuram pēc bioloģiskajiem likumiem kādu dienu atkal būtu jāmirs. Tas notikās ar Lāceru. Tas ir pilnīgi skaidrs, kad to brīnumu, ko izdara Jēzus, viņš pieceļ no nāves Lāceru, Lācers pēc kāda laika nomirs. Jēzus nē. Otrkārt, Jēzus nav rēks, viņš nav gars. Tas nozīmē, viņš nav kāds, kurš patiesībā pieder pie mirušo pasaules.
bet kaut kādā veidā var parādīties dzīvo pasaulē. Un tās parādīšanās, kas notiek pēc Kristus nāves un augšāmcelšanās, jau tas iesākās ar sieviešu satikšanās, ar Mariju Magdalēnu un Mariju, kas kļūst par pirmām lieciniecēm, tas pieder jau pie šīs jaunās ēras, kas ir iesākušās un kas pieprasa pilnīgi citu skatījumu, jo viņas neatpazīst. Marija Magdalēna domā, ka viņš ir dārznieks. Arī Emaus mācekļi nesaprot vēl, kas ir noticies, jo patiešām viņš ir citādāks, viņš nav rēks. Arī, jo viņš ēdīs kopā ar mācekļiem, viņš ēdīs zīvis, un tam ir nozīmes, 40 dienas viņš parādīsies. Un liecības ir tādas, kas mums saka, ka viņš parādīsies ar apustulis Pāvils, to saka, kopā ar 500 mācekļiem viņš parādīsies. Ja. Tikšanās ar augšamceltu atšķirās arī no mistiskās pieredzes, kurā cilvēka gars uz kādu brīdi tiek iecelts, izcelts ārā virsīs, ir zemes, virs sevis un uztver dievišķā un mūžīgā pasauli, bet pēc tam atkal atgriežas normālajā savas eksistences apvārsnī. Nē, tas nav ne rēks, tas nav ne bioloģiskā dzīve, atgriešanās bioloģiskā dzīve, un tas nav nekāda mistiskā pieredze. Tā liecība, ko mums dod apustuļi, ko mums dod apustulis Pāvils, tā ir pārliecība, ka viņi ir satikuši Kristu, bet viņš ir citādāks. Ja Kristus nebūtu augšām cēlies, tad mēs būtu palikuši senajā Ādama pasaulē, kur nāve ir uzvarējusi, bet nāvi Kristus ir uzvarējis. Un tas ir tas jautājums, kas ir būtisks mūsu kristietībā. Un tas ir vispirms grēka nāve, bet tā arī fiziskā nāve, kas ir konsekvence no grēka nāves. Jā, augšām celšanās. Un turpinot runāt par augšām celšanos, es gribētu jums vaicāt, kāpēc tomēr ir tik ļoti grūti saprast šo notikumu. No vienas puses mēs it kā saprotam, mēs varam to saprast un pieņemt, bet no otras puses cilvēkam ir it kā nepieciešams tāds kā tāds izaugsmas laiks, periods, lai saprastu šī notikuma jēgu, būtību, jo būtībā jau arī paši mācekļi iesākumā nesaprata augšām celšanās būtību. Un Jāņa evaņģēlija 16. Nodaļā paragrāfā no 16 līdz 18 mēs lasam, vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet. Tad daži viņa mācekļi sāka runāt savā starpā. Kas tas ir, ko viņš mums saka? Vēl brīdi, un jūs mani vairs neredzēsiet, un vēl pēc brīža jūs mani atkal skatīsiet, un es aizēju pie tēva. Viņa sacīja, kas tas ir, vēl brīdi, mēs nesaprotam, ko viņš saka. Un arī Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļas 9. Pantā mēs lasam, arī tad, kad mācekļi jau ieiet Jēzus tukšā kapā, arī tad viņi vēl nesaprot šo augšām celšanās būtību, un mēs lasām 9. Paragrāfā, tie gan vēl nesaprata, kāpēc rakstiem viņam būs augšām celties no mirušajiem. Nu, tas jau arī lasams Marka evaņģēlijā. Svētais Marks mums stāsta, ka mācekļi, kāpjot lejā no apskaidrošanas kalna, bijuši nodarbināti ar Jēzus vārdiem, ka cilvēka dēls augšām celsies no mirušajiem. Un viņi vaicājuši citam, kas tas ir augšām celties no mirušajiem. Ja patiešām, kas tas īsti ir? Jo te ir skaidrs, ka iet runa par kaut ko vairāk nekā no bioloģiskās nāves piecēšanās. Tie kaut kas vairāk, un par to liecina sieviešu satikšanās ar Jēzu, ko viņi neatpazīst. Marija Magdalēna nespēja atpazīt Jēzu, viņa domā, ka viņa dārznieks ir. Par to liecina Lukas evaņģēlijā pēdējā nodaļa Matei, tas nozīmē Emaus mācekļu apraksts par satikšanos ar Jēzu, ko viņi neatpazīst. Bet šis raksts ir ārkārtīgi svarīgs pēdējā nodaļa, kuru Jēzus satiekas ar mācekļiem, jo tur tiek atstāt visai baznīcai, kādā veidā mēs varam satikties ar Jēzu. Un tur tiek parādīts, kad ir jāaug un ka mēs vieni paši nevaram atpazīt Jēzu, ka tam jānotiek caur prātu, caur sirdi un kopienē.
Sāksim ar šo satikšanos Lūkas evaņģēlija Emajas notikuma aprakstā. Mēs redzam, kad viņi bēg no Jeruzalemes, viņi ir izmisumā, un viņi satiek kādu cilvēku, kas iet ar viņiem kopā, viņi neatpazīst. Tas ir Jēzus. Un viņi stāsta Jēzum, un apustuļis, tie mācekļi saka Jēzum, bet kā jūs esat vienīgais, kas nezināt, kas ir noticies? Un viņi, tad viņi, Jēzus grib viņiem parādīt, ka tas vēl nav beigas, ka šeit ir pozitīvs iznākums Jēzus nāvē pēc svētiem rakstiem. Un tad saka, ka Jēzus skaidroja viņiem svētos rakstos viss, kas attiecās uz viņiem. Tas nozīmē pirmam kārtam, lai es nonāktu pie Kristus augšam celšanas noslēpumu pieņemšanu un ticību Kristus augšam celšanas, es to varu tikai vispirms pieņemot vecās derības mesianiskos pravietojumus par Jēzu. Tas nozīmē, man ir jāsaprot, kas ir Jēzus. Otrakārt, mēs redzam, ka ejot kopā ar viņiem, viņš viņus ieved kādā mājā, un kur viņi pavadīs, kur viņi ēdīs kopā. Un ēdot kopā, viņš salaužot maizi, īstenībā sevi atklāja, viņi viņu atpazīst. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Lukas mums grib parādīt, ka Kristu mēs varam atpazīt un satikt svētā eiharistijas svinēšanā. Tajā brīdī, kad baznīca Kristus vārdā priestiesis salauz maizi un konsakrē, viņš ir klāt. Tas nozīmē, viņš mums parāda, kādā veidā viņš būs klāt. Un treškārt, viņš ir klāt tad, kad tie apostuļi, kad tie mācekļi atgriežas atpakaļ Jeruzalemē baznīcā. Viņš būs klāt baznīcā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka normālais ceļš, lai satiktu Kristu, iet caur prātu un savu sirdi, caur lūkšanu, savu liturģiju, caur baznīcu. Tas ir mūsu normālais stāvoklis, lai satiktu Kristu, kas ir augšām cēlies. Bet, kā tas notika pirms 2000 gadiem, tas ir viens jautājums, par kuru mēs varam runāt, un vēlāk ar pārdomāsim par to. Bet ir ārkārtīgi svarīgi saprast, ka svētie raksti mums liek saprast, ka mums ir jāmaina skats, un ka tas būs iekšējais skatiens, kas mums palīdzēs atpazīt Jēzu, ka tā nav tikai vien, ja Kristu būtu atpazinuši uzreiz, tad tas būtu tikai piecelties no nāves un bioloģiskā jaunā dzīvē. Un tik un tā Jēzus būtu nomirs. Bet tāpēc, kad viņš atgriežas dzīvē, viņš kļūst redzams, bet tas pieprasa no mums kaut ko citu. Jo viņš jau ir citādā stāv, viņš ir augšam cēlies ar savu garīgo ķermeni. Un tā kā mēs arī kādu dienu celsimies augšā, tā mūs māca mūsu ticību, mēs ticam tam. Un tas ir citādāk nekā šī miesa, bet viņa ir garīga miesa. Un tas pieprastā tādu iekšēju izaugsmi, par kuru Jēzus tātad runā un varētu arī izskaidrot, kāpēc viņi sākumā nevar atpazīt Jēzu. Jā, un tas ir tieši tas, ko es gribēju, neskatoties uz to, ka jūs ļoti daudz runājat par to, ka mācekļi, arī Marija Magdalēna, sāksim Marija Magdalēna, ka viņi neatpazīst Jēzu, viņi domā, ka tas ir dārznieks, bet kāpēc viņi neatpazīstie? Kāpēc tieši mēs varam runāt šeit par garīgo atpazīšanu pēc viņa darbības, pēc rīcības sava mācītē, kad viņš lauž maizi, tad viņa Jēzu tomēr atpazīst. Bet kāpēc vizuāli viņi nespēja atpazīt? Vai ja Jēzus ir atguvis savu ķermeni, vai viņš vizuāli vairs šiem mācekļu acīm neizskatās tāds pats, vai mēs šeit varam runāt par kaut kādu citu dimensiju? Es domāju, ka šeit ir viens vispirms vienmēr jāpatur vārds noslēpums. Jā. Mēs nevaram visu izskatot, mēs varam tikai tuvoties pie šī noslēpuma. Mēs varam dot dažas atbildes, un ir skaidrs, ka viņš ir tas pats, kā liecina Toms, svētais Toms, kas ieliek savas rokas, viņš netic, un viņš saka, es ticēs tikai tad, ja es varēšu šos pirkstus ielikt Kristus brūcēs, un tad Kristus saka, svētīgi tie, kas tic, kas nav redzējuši. Ja? Tad no vienas puses viņš ir savā miesā, bet pirmajā brīdī it kā viņi viņu neatpazīst. Un te būtu vairāk izskaidrojumi, tas nozīmē, ka lai garīgas lietas redzētu, izprastu, mums ir jāsasniedz zināma pakāpe.
Mums pašam jākļūst svētījiem. Un Dievs jau var izdarīt tā, ka mēs kļūstam akli, pat ja viņš ir redzams tieši, un viņš pakāpeniski, ka cilvēks aug, viņš var atpazīt. Tas ir viens izskaidrojums. Citi izskaidrojumi ir tā, ka mēs pasakam, tas viņš ir garīgā miesa, bet tad viņš arī nav rēks. Ja? Viņš tad nozīmē nav spoks, viņš tad nozīmē, viņš ir reāls, un tieši tāpēc viņš ēd kopā. Bet ar to, kad visos tekstos viņš ir atpazīstams, bet ne pirmā brīdī, tas mums liek domāt, ka patiešām mums ir jāiet vēl ceļš, nobrieduma ceļš, lai varētu atpazīt Jēzu. Un tas arī skaidro, ka šodien ne visi arī ticēs, ka Kristus ir augšām cēlies pirmā brīdī. Šeit var būt viens iekšējs aklums. Un šis aklums izdarīs tā, ka mēs, pat ja mēs zinām, ka Kristus ir augšām cēlies baznīcā un ļoti daudz svētie liecina par to, un dzīve ir izmainījusies, tāpēc, ka viņi satikuši Kristu, viņi vēl arī neticēs. Paldies, priestri Andri Mariju Jerumāni, par komentāru. Dargie klausītāji, šobrīd mēs aicinām jūs noklausīties kādu dziesmu un pārdomāt šo jautājumu, par ko mēs runājam. Tātad augšām celšanas un kāpēc tas ir tik svarīgi. Dārgie Radio Marija Latvija klausītāji, mēs esam atpakaļ studijā. Dārgie Radio Marija Latvija klausītāji, mēs esam atpakaļ studijā un turpinājam pārdomāt ar priestri Andri Mariju Jerumāni šo skaistu notikumu Kristus augšamcelšanās. Un man tāds jautājums, priestri Andri Marija, kā mēs pēc 2000 gadiem varam pieņemt šo notikumu? Vai tā nav tikai leģenda? Vai tomēr tas ir vēsturisks fakts? Ko atbildēt uz to jautājumu, kas ir nodarbinājis tik daudz cilvēkus un kas mūs arī nodarbina? Mēs, un kā mēs lasījām apustuļa Pāvila vēstulē, mēs nemelojam, mēs sakam patiesību. Tātad, kāda ir saistība vēsturu, kā mēs varam nonākt pie kaut kāda vēsturiskās apziņas? Vispirms mums ir jāsaka, ka saistība ar vēsturi netieša, pat, ja, saka zinātnieki vai teologi, kad augšamcelšanās ir pārdabiska, viņi iet pāri šī dabai, jo tas ir viens notikums, ko daba nevar izanalizēt, nevar izpētīt. Bet tomēr šī saistība ar vēsturi netieša, caur kurien? Tieši caur liecību, caur apustuļu liecību, sākotnējās baznīcas liecību un tukšo kapu, un varbūt arī ar Turīnas līķauti. Tātad, ja vēlamies sniegt atbildi par Kristus augšamcelšanos, tad jāuzsver, ka vienīgais zinātniskais ceļš ir meklēt liecības par šo notikumu. Liecinieku ceļš ir nozīmīgs, lai analizētu patiesību par kādu notikumu. To mēs darām katreiz, kad vēlamies padziļināt zināšanas par kādu notikumu. Mūsu vecāki mums liecina par ģimenes vēsturi. Tiesas prāvas liela nozīme tiek piešķirt lieciniekiem, kuri ir aicināti liecināt zem zvērsta. Ejot pa šo pašu ceļu, sekojot šī pašai metodei, mēs varam nonākt pie slēdziena, ka Jēzus augšamcelšanās ir reāls notikums, kas sakņojās vēsturē un ar kuru varam tuvāk iepazīties. Lai labāk saprastu, kāpēc ir reāls pamats ticēt tam, ka Kristus patiešām ir augšamcelies, ir jāņem vērā viens nozīmīgs aspekts. Jaunās derības teksti mums atklāja, ka mācekļi pēc Kristus nāves aizbēga. Jo uzskatīja, ka viss ir zaudēts. Mēs pat runājam par Emaus mācekļiem. Viņi bēg prom. Viņi ir sašutuši. Viņi ir depresijā, kā mēs teiktu šodien. Taču notiek kaut kas, kas radikāli izmaina šo viņu nostāju un dara viņus spējīgus uzsākt jaunu dzīvi un nodibināt pirmo kopienu. Kādreiz Jānis Zeltamute Krizostoms rakstīja un 4. Gadsimtā kristiešiem un jautāja, kā jūs variet šaubīties par Kristus augšamcelšanos. Paskatieties, kas tur bija noticis, viņi visi aizbēga.
bet es ticu, ka viņš ir augšāmcēlies, jo viņi izmainīja savu dzīvi. Kā tas ir iespējams? Ja viņi nebūtu pārliecināti par kaut kādu notikumu, ka viņi būtu atstājuši zvejnieku mierīgu dzīvi, sakauti, padzīti, nē, kaut kas notiekās, un šis kaut kas, kas izmaina viņu pārliecību, viņi atstāja visu ar ģimenēm, viņi dodās visā pasaulē, lai evanģelizētu, tieši pēc vasarasvētkiem. Kas ir noticies? Un šis kaut kas ir viens vēsturisks kodols, par ko mēs varam pārdomāt. Jo ja nebūtu šī izmaina notikusies, šodien nekāda kristietība nebūtu piedzimusi, arī kopiena nebūtu piedzimusi. Tātad šeit ir jautājums par baznīcas piedzimšanu, pa kas liecina un turpina kopš 2000 gadiem liecināt par Kristus augšāmcelšanos. Tātad mums ir jāizskadro, kas ir iemesls šim radikālajam pārmaiņām, apustuļu uzvedībā, dzīvē un misijas iesākšanā. Ir grūti iedomāties, ka ticība uz Kristus augšāmcelšanos būtu iespējama, ja Jēzus nebūtu parādījies apustuļiem un citiem, kā augšāmcēlies. Tad ar baznīca nebūtu, jo Kristus nāve būtu izklīdinājusi pirmo mācekļu pulciņu. Taču notiek tieši pretējais. Pēteris un pārī apustuļi radikāli izmaina savu dzīves veidu. Atstāja zvejnieku amatu ģimeni un dodās sludināt visā Romas impērijā neprātīgu ziņu, kur uzskata par labo vēsti visai pasaulē. Un viņu uzticība šai trakajai misijai ir tik liela, ka visi mirst mocekļu nāvē. Kurš no mums ietu mirt par meliem? Neviens, mēs visi aizbēgtu. Un tas mums liek pārdomāt par vienu tad notikumu, kas ir ļoti nozīmīgs – liecība. Otrkārt, mēs varam ar dažas detaļas apskatīt. Tas nozīmē, mums informācija ir svētie rakstī, mums ir evaņģēļis. Tas tomēr viens ticības dokuments, kas runā par kaut kādu vēsturisku, par kādiem vēsturiskiem faktiem. Viņi mums dod zināmu informāciju, pat ja tas ir caur ticības skatījumu. Kā piemēram, sievietes, kas ir pirmās, kas iesliecināt par Kristu. Tas nav labvēlīgs, ja tā būtu propaganda par kristietību, viņi nekad nebūtu atstājuši sievietēm būt par pirmām liecinieciem. Jo arī pat ebreju, jūdu kultūrā tajā laikā neusticējās tiesā ne sievietēm, ne bērniem. Bet pirmās liecinieci ir tieši sievietes. Ejiet uz Galilēju un pasakiet mācekļiem, kad viņš šeit nav, bet ejiet uz Galilēju tur, kur Kristus arī viņš satiksies. Tas ir ārkārtīgi nozīmīgs fakts. Es domāju, ka tikai jau apstājoties pie šiem faktiem, pārdomājot netiešā veidā izejot no liecības, mēs varam nonākt pie kaut kā, kas mūs liks jautāt tagad. Tu tici vai tu netici? Te vienkārši jāpieņem. Un es gribētu vēl pielikt vienu elementu. Es ticu Kristus augšāmcelšanās tad, kad es ieskatos svēto dzīvē. Ja es ieskatos svētā tēva pie dzīvē, ja es ieskatos Mātes Terēzes Kalkutes dzīvē, tur ir skaidri redzama Dieva pirksts. Un viņi visi ticēja Kristus augšāmcelšanās. Un šī svēto liecinieku pulks ir tik liels, ja mēs tikai pie viena apstājamies, tad mēs redzēsim, kad viņi ir satikuši Kristu. Iekšēji, bet tā pārliecība ir izgājusi no Kristus, kas ir augšāmcēlies. Ja Kristus nebūtu augšāmcēlies, tad arī mums nebūtu nekāda garīga dzīve svētajā garā. Jo Kristus ir vislielākā dāvana, ko viņš mums ir devis, kad viņš ir augšāmcēlies, tā ir svētā gara dāvana. Un tas ir svētais gars, kas rada visu no jauna. Tas ir salīdzināms ar jaunu sprādzienu, ar jauno Big Bang, kas bijis pasaules sākumā, viņš ir. Tas ir tas notikums ar vasaras svētkiem, kas ir saistīts ar Kristus augšāmcelšanos, kas izmainīs visu pasauli, un mēs dzīvojam šajā jaunajā laikmetā. Lūk, dažas domas, ko varētu vēl padziļināt, bet kas mums norāda uz šo nākotni, ko Kristus mums liek priekšā, un mēs jau esam šajā jaunā laikmetā. Mēs esam ar viņu augšāmcēlušies caur kristības sakramentu, mēs dzīvojam viņā. Jā, un pārdomājot šo lieldienu noslēpumu, tēvs Andri Marija, es gribētu jums uzdot tādu jautājumu, kāpēc notika tas, ka Kristus tika sists krustā un pēc tam augšām cēlās? Savā sprediķī pirms Rārzī lekcijām jūs teicāt, viņi nebūtu viņu piesietuši krustā, ja viņi būtu zinājuši, ka viņš ir Dieva dēls.
tad ir jautājums, kāpēc viņi to nezināja, kāpēc apustuļi un viņa draugi to zināja, bet kāpēc tie, kas viņu sita krustā, nezināja? Vai tad Dievs rādīja par mazu liecību, brīnumu un zīmju? Es gribētu vispirms atbildēt uz to, uz kā balstās tas izteiciens, ja viņi būtu zinājuši, viņi nebūtu piesituši krustā, uz paša Kristus vārdiem. Kristus saka, piedod tēvs, jo viņi nezina, ko viņi dara. Tas nozīmē, viņi nezināja, ko viņi dara, to pats Kristus atzīst. Viņi nespēja atšifrēt vecā derībā tos vārdus, kas liecināja, bet kāpēc viņi nespēja to attiecināt uz Jēzu? Pats Jēzus saka, neviens vēl nav pravietis savās mājās. Tāpēc, ka no vienas puses Jēzus bija kā cilvēks, viņš bija brīnumdarītājs, viņš bija izcīļa personība, bet vajadzēja kaut ko vairāk, vajadzēja kaut ko iekšēji saprast no viņa. Gaidīja drīzāk vienu ārēju atpestītāju, ārējo mesiju, kā mēs teicam, politisku mesiju, bet ne tādu garīgu, jo pārsteidzoši ir arī tas, kad tieši grēcinieki, grēcinieces ir tās, kas viņam sakos un atpazīst viņā atpestītāju. Tas ir viens veids, kā atbildēt uz jūsu jautājumu. Tas nozīmē jābūt pazemīgam, jāatver savu sirdi, lai kāds cits tev atklātu, kas viņš ir. Manāk vēl prātā, kad Jēzus jautā, bet ko jūs sakiet, kas es esmu? Un Pēteris tad atbild, tu esi Mesija, un ko saka Jēzus? Svētīgs, ne, tu jau ar caur asinīm un caur prātu to nes atklājis, bet mans debesu tēvs tev to ir atklājis. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums jābūt pareizai stāja, lai svētais gars mums atklātu šo iekšējo skatu uz Jēzu un palīdzēt mums atšifrēt viņu. Es domāju, ka tieši tāpēc ir daži, kas viņam sekoja, un daži, kas neredzēja. Bet Jēzus nevienu nenosoda, viņš pasaka tieši debesu tēvam tēvs piedot viņam, jo viņi nezināja, ko viņi darīja. Paldies jums. Un es vēl gribētu jums jautāt, tā varbūt konkrētāk tieši mūsu valsts, mūsu zemes kontekstā, ko lieldienas nozīmē mums šeit, Latvijā, mūsdienās? Un vai mēs esam mācējuši saskatīt savu cerību? Es gribētu vispirms pateikt, ka cilvēks bez cerības nevar dzīvot, un tas nozīmē skatīties uz nākotni pozitīvi, un pārvarēt visas grūtības, ar kuriem mēs saskaramies katru dienu, ikdienā. Tas aizkrusta, mūsu ikdienas krusta, kur ir mūsu cerība. Un šeit mēs varam pateikt, ka Kristus augšāmcelšanās ir milzīgs avots cerībai. Tas atver un paplašina mūsu redzes loku un liek mums pārdomāt, kas ir cilvēks, kura saknes ir debesīs, kā to teica Zenta Mauriņa. Jā, mūsu saknes ir debesīs, bet caur kristietību es to daudz dziļāk saprotu, daudz labāk saprotu. Lieldienas ir atvērts loks uz mūžību. Augšāmcelšanās liecība, ko mums uz Latviju atnesa pirmie kristiešu misionāri, ir liecība, ko esam saņēmuši no mūsu vecākiem, skolotājiem, vai arī no vecvecākiem padomu laikā. Mēs visu to aizmirstam. Tas ir mantojums, kas ir palīdzējis izdzīvot ļoti daudziem cilvēkiem gan Sibīrijā, gan padomu Latvijā. Šodien atrodamies jaunu izaicinājumu priekšā. Kā izdzīvot jaunā pasaules kontekstā, paturot savu cilvēciskumu un nekļūstot par mežoņiem vienam pret otru? Kas var dot pamatu cilvēka dzīvē un palīdzēt pārvarēt eksistenciālās bailes, kas pārņem katru no mums? Ja kas var mums dot spēku panest slimības krustu, vecuma nastu, neveiksmi jaunības gados, ja ne tikai Kristus vēsts. Tas ir ņem, tas tiek piedāvāts, nevienam tas netiek piespiests. Tā ir vislielākā dāvana ar mūsu sabiedrībai, mūsu kultūrai. Dažreiz mēs to neredzam un vēlamies arī vienkārši izstumt ārā Kristus labo vēsti Latvijai. Bet īstenībā mēs tad atņemam vislielāko cerību savotu, kas tika kādreiz atnesta mūsu tautai, mūsu kultūrai. Un tieši tāpēc tās kristīgās Latvijas saknes, viņš ir būtisks, viņš ir veidojusi Latviju, viņš palīdzējis cilvēkiem, un tās mums nav jāatgrūž, mums nav jākļūst vienaldzīgiem, tās mums ir jāintegrē modernā pasaulē, atvērt uz citiem, bet paturot šo kristīgo identitāti. Jo tieši tas, kas mums padara cilvēcīgus, cilvēciskus, un palīdz arī mums skatīties tālāk un skatīties katrā cilvēkā, šo gaismu, kas atspīd
no Kristus augšām celšanas krusta. Krustā piesistā Jēzu. Paldies jums. Paldies, priesteri Andri Marija Erumāni. Un varbūt arī noslēgumu pirms lūkšanas, kādu novēlējumu mūsu klausītājiem šajos svētkos. Kristus ir patiešām augšām cēlies. Nebaidies no viņa. Tā ir vienīgā cerība tavā dzīvē. Viņš to palīdz nest tev dzīves krustu. Paldies. Mēs tevi lūdzam, kungs. Dāvā bagātīgas svētības saviem ļaudīm, kas ar dievbijību ir apcerējuši tava dēla ciešanas un nāvi, un tic viņa augšām celšanās spēkam, atlaid viņiem grēkus, dāvā iepriecinājumu, stiprini viņu ticību un dāvā mūžīgo pestīšanu caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen. Iepeldīt dziļumā, nebīsties, iepeldīt dziļumā. Ir ar tevi Kristus, nebīsties, iepeldīt dziļumā. Pasaules beigām ir ar tevi Kristus, nebīsties, savu mieru dodu jums, ne tā kā pasaule dod. Nākšu pie jums savā garā un iepriecināšu jūsu sirdī. Pasaulē pieredzēsiet spaidus, esiet drosmīgi, jo es esmu uzvarējis pasauli. Nebīsties, iepeldīt dziļumā.
Nebīsties.